Vilciņa draugs, lai mājās tiktu, un gaida māte Latvijā. Ceļu krustojumā pie Rendas neviena vien garām braucēja skatu piesaista milzīgi monolīti laukakmeņi. Tie savirknēti viens aiz otra un veido trīs stūri. Tā ir vietējā rendinieka Jāņa Strāķa ilgus gadus izlolotā ideja veidot piemiņas vietu dažādos laikos represētajiem, izvestajiem un tiem, kas cīnījušies par Latviju. Šai reizē te sanākuši ļaudis, kuru likteņos 1949. Gada 25. Mārta deportācija atstājusi neizdzēšams pēdas. Ilmāram Rībenam tā bija vecā tēva brāļa ģimene. Viņa daļa atgriezās un daļa neatgriezās, un līdz ar to arī mājas aizgāja postā. Tur ir tagad tikai pamati palikuši. Saimniecība aizgāja postā tādēļ no tā izsūtījuma. Sibīrijas skarbos ceļus izstaigājusi arī Oskara Kūgelana mamma un viņas vecāki. Ja Latvijas laikos bija izaugsme, tad rēķina pēc tam nāca okupācija, kā teikt, tavu zemes, tavu mēži, tavu lauki un citās vietās pat tavu māju atņēma, izlaupīja un visi izzāga. Tu nebija vairāk savs saimnieks, tātad rēķina tas ir cik entos gads izaugsme nekāda. Arī piemiņas vietas izveidotājs Jānis Strāķis atzīst, ka rados neviens viens skarbi cietis no izsūtīšanas. Ne tikai deportācijas, bet arī nacionālos partizānus, leģionārus un citus cīnītājus par Latviju aizmirst nedrīkst. Tāpēc šī vieta ir viņa dāvinājums dzimtajam pagastam un Latvijai. Viņos ir iekšā pamatīgi sāpe no tiem laikiem. Viņi ir visi izgājuši caurte sāpei. Viņi ir no pēdējo kaujvietām, no Kurzemes. No Lestens apkārtnes, no Nīgrānas apkārtnes. Jāņa stāsts, cik vienam, kas interesējas par šo vietu, ejot no akmens uz akmeni, iziet cauri visiem sarežģītajiem vēstures līkločiem un runā arī akmeņi ar savu veidolu un nokrāsām. Acis, mute, deguns un asinis sasista galvotēt, mocekļa seja, asinis nāk laukāvotēt. Kā viņš skatās, it kā lūgdams, nāciet man palīgā, palīdziet man. Visiem cilvēkiem veltīt tiem tūkstošiem, ko nobendēja badā, nometnē, smagā, drausmīgā darbā. Piemiņas vieta joprojām tiek pilnveidota. Jaunākās ir dzejas rindas no kāda karavīra uzrakstītas Gulaga nometnē. Mums nepiedos nemirušie ne dzīvie, ja svētā uguns tā, ko kūra senči brīvie, par dzimteni, par tautu mūsos liesmo trims. Ieva Benefelda, Lāns Peršavičs, Skrundas televīzija.